kamēr daudzi Jāņus svinēja radu un draugu pulkā Pugunskuru, Laukšteinu ģimene jau kuro gadu pēc kārtas to spiesti atzīmēt dzīvokļa četrās sienās. Pirms 17 gadiem Laukšteinu ģimene jutās laimīgi uzzinot, ka pieteicies ceturtais bērniņš. Trīs dēlu vecāki Ligita un Ainārs, protams, cerēja, ka beidzot tiks pie sengaidītās meitiņas. Ginekoloģi vecāku cerības arī apstiprināja, taču priecīgais notikums ilga vien grūtniecības mēnešus. Bieži uzskata tā, ka bērniem problēmas ir tad, ja viņš ir negaidīts bērns, bet mēs bijām tiešām ļoti gaidīti meiteni viņu. Jo. Ko nozīmē trīs dēli, jā, un ka pasaka uz meita. Īstenībā viņa ir pārnēsāts bērns. Kā tagad vairāk viss saka, protams, viņam ar visām komplikācijām ir BCT un komplikācijas. Bet precīzi vēl ir kreisās denīna daivas, hipoplāzija un ļoti daudz tās diagnozes, kā var teikt, vesela buķeta. Kā redzat, ir pilnīgi kopjama. Ne viņa pati var sēdēt, ne pati ēst, ne pati apģērties. Viss notiek pamperos. Te, ka ļoti smagi mums iet. Pēc 9 gadiem Ligitai pieteicās vēl viens bērniņš. Ārsti mierināja, ka grūtniecība norit normāli un auglis ir vesels. Taču pēc 4 mēnešiem vecāki atkal saņēma ārstu slēdzienu, ka arī mazajai Sārai būs attīstības problēmas. Manā praksē pirmo reizi, kad ir ģimene ar diviem bērniem, kur diagnoze bērnu cerebrālā trieka. Tā ir invaliditātes diagnoze un diagnoze uz mūžu. Nu, šīs meitenes vispār pagaidām vēl tāds neskaidrs gadījums, jo šeit daudzi ārsti arī viņi konsultē un ņem atkārto ģenētiskās atbildes. Tā kā nu, visu laiku ir jautājums, vai tā nav arī kāda metabola slimība, nozīmē ģenētiski pārmantota slimība, kāpēc nu, meitenēm ir un puišiem it kā nav. Ārsti soli, ka Sāra staigās, tikai viens nevar pateikt, kādu tas notiks. Ja? Tad viņi vairs nevar nostāvēt, tā kā viņi grib jau apsēsties. Un runāt nerunā neviena. Ārsti par to mums nav teikuši, kāpēc un kas un kā. Bet, nu, Līga pēdējā laikā vairs ārsti neko nesola. Laukšteinu ģimene no Dundagas uz Talsiem Celtnieku ielā pārcēlās 2000. Gadā. Trešā stāvā īrētais divi stabu dzīvoklis nav pārāk šaurs, taču 5 cilvēkiem, no kuriem 2 bērni ir ar īpašām vajadzībām, ērtība un tikšana iekšā un ārā ir apgrūtinoša. Lai arī savulaik izcīnīta speciālā uzbrauktuve, tomēr pakāpieni, kurus daudzi mēro dažās sekundēs, šiem bērniem sagādā problēmas. Tā kā Līga nevar pati nosēdēt, mēs bez cietās korsetes nevaram. Bet padomājiet, ko tas nozīmē vasarā. Un īstenībā vienam ļoti grūti ir uzlikt. To liek ap divatā. Man pa spēkām nav nonest lejā. Arī tētis un brālis nav roboti, kas var nest. Uz rokām ir jānotur gan smagums, gan augums, kas sev nesatur. Tas tomēr nav viegli. Mēs arī esam ārā tikuši. Nu, mums iet vieglāk. Nu, jā, bet nu, šodien mums ir vieglāk, tāpēc, ka mums ir speciāli apavi arī. Bet nu, ir jauns likums, ka viens apavs gadā. Nu, tu vari pirkt pār pa 300 latiem. Mācību sezonā Līga dodas uz Pelču speciālo internātskolu, kur tiek vesta ar speciālo transportu, kas vecākiem mēnesī izmaksā ap 60 latiem. Tur šo septembri savas pirmās skolas gaitas uzsāks arī 8-gadīgā Sāra. Taču tuvojoties vasarai, vecākiem sāp sirds, ka meitenēm pārsvarā atkal būs jāpavada tikai telpās. Tas ir man vissmagākais, es gaidu vasaru un es zinu, ka bērni arī gaida, bet tad man pašai tiešām vasaras acīs, jo es zinu, ka bērns vēl dzīvo četrās sienās. Ar Sāru, kamēr mēs gājām uz bērndārstu tikām ārā, nu, citi man rāja, kad es esmu slikta mamma par to, kad es neiet ar Sāru laukā, bet man sirds neatļauj to, ka vienu bērnu es staigāšu un vadāšu un otrs paliek mājās. Vecāki saviem bērniem parasti vēl tikai to labāko, un viņu labā ir gatavi upurēt arī savu lepnumu. Tāpēc arī Laukšteinu ģimene, domājot par meitām, lūdz cilvēkus nebūt vienaldzīgiem un palīdzēt.
Kāds tad būtu tas, jūsuprāt, tas ideālais variants un risinājums? Nu, īstenībā mums vajadzīgs ir tā atklāt runājot māju. Un kāpēc tieši māja, nevis dzīvoklis? Tāpēc, ka es ar diviem ratiem no dzīvokļa neko neaiziešu. Kad ir māja un sēta, tad es varu savus bērnus izvest laukā, un viņi ir svaigā gaisā. Bet nu tā, to māju jūs būtu tā kā gatavi īrēt, vai tas būtu labāk, ja viņi būtu īpaši? Mēs tikko uzzinājām to, ja mums ir kaut kas vajadzīgs labi iekārtot, un tiešām visbiežāk šiem bērniem ir vajadzīgs, jā. Ja es viņu īrē, es nevaru neko darīt. Man ir jābūt viņš manā īpašumā, jo vēl viena lieta arī tāda ir, ja vajadzīgs ir caur ziedot LV, vai caur kādām labdarības iestādēm, tad ir obligāti jābūt tavs īpašums. Esmu staigājusi arī meklējusi šīs mājas, jā. Esmu meklējusi arī sākumā īrēt, bet ļoti interesanti notika tām īrēšanām to, ka tie, kas izīrēja, bija tā, ka viena istabi lejā un pārējās augšā, man tāda māja nedara. Ja mums pārsvarā vai viss pirmajā stāvā, nu brālīm vienīgi var būt augšā. Tā pašā laikā vēl vien māju uzzināju, ko izīrē, kur ir duša. Dušā mēs meiteni nomazgāt nevaram. Mēs varam tikai vannā. Katram bērnam ir savs sapnis un savs vēlēšanās. Un cik es viņai redzu, ka viņa vislielākā vēlēšanās ir laukā tikt. Un viņai ļoti patīk ārā, viņai ļoti patīk sabiedrība. Bet, nu, pagaidām mēs nekur netiekam. Palīdzēsim Līgai un Sārai piepildīt sapni par savām mājām. Ja esat gatavi palīdzēt finansiāli vai uzdāvināt māju, kuru piemērot abu meiteņu vajadzībām, ziņojiet mammai Līgitai.